Re, viss ēters ir te! Latvijas darba devēja konfederācija ir nosūtījusi vēstuli ministru prezidentam, kā arī veselības, finanšu un ekonomikas ministriem, Saeimas atbildīgo komisiju vadītājiem, atkārtot vēršot uzmanību, citēju, kritiskajai situācijai veselības aprūpē. Vēstulē iepriekš minēto jomu un institūciju pārstāvis aicina uz sarunām, lai meklētu risinājumus izveidojušajām problēmām. Par tēmu šorīt esam sazvanījušies ar veselības aprūpes darba devēju asociācijas izpilddirektoru Ināru Petersoni. Labrīt! Ja mēs runājam plašāk par amatpersonām nosūtīto vēstuli un par galvenajiem aspektiem, kas tieši pamudināja vērsties pie politiķiem šajā reizē, kur jūsu skatījumā ir tā kritiskākā situācija, kura ir tā kritiskākā situācija veselības nozarē šobrīd? Nu, mūsu skatījumā noteikti tev varētu teikt, tā ir primārā veselības aprūpe, jo ģimenes ārstu noslodze šobrīd ir ļoti, teiksim, sarežģīta. Un to ir pastiprinājis noteikti arī Covid-pandēmija, tā nekur nav atkāpusies un sekas tā ir radījusi, kur tālāk arī, protams, sekojoši ir pēc ģimenes ārsts izmeklējumi vizītes pie citiem speciālistiem, lai varētu precīzāk, pareizāk noteikt šo diagnozi un ātrāk uzsākt arī ārstēšanu cilvēkiem. Petersons Gundze, neņemot vērā varbūt šo Covid-pandēmiju, vai ir vēl kāda aspekta, kas kritiski pasliktinājuši situāciju veselības aprūpē? Mūsu skatījumā viennozīmīgi pasliktinājas arī hroniski šie veselības aprūpes pakalpojuma līdzekļi, kuri mūsu skatījumā nu, viņi nav pietiekami, un to jau arī apliecina ne tikai teiksim, mēs kā uzņēmēji, kā iedzīvotāji, mēs saskaramies ikdienā ar šīm problēmām, bet to arī, teiksim, ir arī Pasaules veselības organizācija, vairāk kā ir vērsus uzmanību. Un tas, protams, ilglaicīgi turot badā, ja tā drīkstētu teikt nozari, tas, protams, ir radījis sekas, nemaz nerunājot par šī brīža situāciju iebrukums Ukrainā no Krievijas puses, kas radīs vēl papildus, teiksim, slodzi uz energoresursiem, jo nav noslēpums, kad valsts pati nosaka cenu, par kādu viņi iepērk šos pakalpojumus no veselības aprūpes pakalpojumu sniedzējiem, kur, protams, līdzīgi tā kā jebkurā citā pakalpojumā arī ir būtiska, teiksim, ietekmē, ir arī energoresursu padārdinājumiem. Un nerisinot šos jautājumus, veselības aprūpes pakalpojumu pieejamība mūsu iedzīvotājiem būs ar vien, teiksim, sarežģītāka, kas mūsu skatījumā viennozīmīgi apliecina arī to, ka no tā ir spriedze arī uz mums kā uz darba devējiem, jo darbinieki biežāk un vairāk ilgāk slimos. Līdz ar to mums ir jāmeklē aizvietotājs un jau vairāk kā darba devēji arī ir skaidrojuši un teikuši un arī klauvējuši pie valdības durvis, kad mums trūkst darba roku. Un nu, šī krīze veselības aprūpē viennozīmīgi tikai pastiprina. Mēs nerunājam par nu, lielāku slogu sociālo budžetu, jo slimības lapas būs ilgākas, ja ir tā kā papildus, tam vēl viennozīmīgi var teikt, ka mūsu skatījumā tas arī ir neefektīvi, arī jau no tā pieticīgajiem šiem budžetiem pie izlietojuma, jo jāsaprot ir vien, jo vēlāk cilvēks tiek uzsākts ārstēt, jo nu, viņam sarežģīs šīs problēmas, tās tiek ielaistas un rezultātā to, ko var izārstēt ambulatori vai medikamentus, teiksim, izrakstot, nu, viņš nonāk slimnīcā. Un visi mēs zinām, ka slimnīcā tas ir daudz dārgāk nekā sākotnēji aizjot pie ģimenes ārsta un nosakot pareizi diagnozi un uzsākot ārstēšanu. Jā, nu faktiski jau tagad ir skaidrs, ka rudens un ziemas sezona neizbēgami daudziem būs kritisks periods lielā cenu kāpuma dēļ un būs nepieciešami līdzekļi arī nu, kompensācijas mehānismiem. Vai jūs redzat iespēju, kur varētu tikt budžetā rasti papildu, papildu tātad izdevumu veselības aprūpē, lai situācija risinātu? Nu, ņemot vērā, kad mēs arī veselības aprūpes darba devēja asociācija esam aktīvi biedri darba devēja konfederācijā, arī šodien mums ir Nacionālā 13. Sadarbības teiksim, budžeta tieši apakšpadome, kur mēs arī diskutēsim, kādā veidā ir iespējams teiksim, rast papildus līdzekļus. Un nu, viennozīmīgi mēs skatāmies efektivitātes virzienā jau esošo līdzekļu tieši, kā viņas varētu pārkārtot, pārbīdīt, pārskatot, jo šobrīd ir krīze, ja, ir līdz ar to arī prasa esošo resursu pārskatīšanu, kā tiek lietots, cik pareizi, cik efektīvi šajā situācijā kritiskajā,
Un otrs, nu, mūsu skatījumā viennozīmīgi ir ēnu ekonomika. Jo ēnu ekonomika ir sevišķi tas, kas ir tā komponenta aplokšņa algas, tas ir būtisks, kas aiziet, ja drīkstētu teikt, budžetam garām. Un tas ir tas, kur mums vajadzētu likt galvas kopā, gan mums kā darba devējiem, gan arī, teiksim, valdībai un visām iesaistītajām, teiksim, institūcijām, kas var, teiksim, kurām ir pamat pienākums, kur saņem atalgojumu, lai cīnītos ar to, lai rastu šos papildu budžeta līdzekļus. Vai jūs pat protams, iespējami... arī tautsaimniecība kā tāda, teiksim, attīstība, radīt visus apstākļus maksimāli, samazinot administratīvo sloku, lai uzņēmējs varētu, nu, veiksmīgāk arī meklēt jaunus tirgus, jaunus produktus un realizēt. Vai jūsprāt, iespējams būtu jādomā par kaut kādu plašāku, varbūt, šī finansējuma modeļu maiņu, iespējams, piemēram, kādu nodokļu pārdali? Redziet, teiksim, nu, jebkurā gadījumā nodokļu pārdali, es domāju, ka tas vairāk tādī budžetā, teiksim, vai maciņā naudu neradītu. Jo viennozīmīgi vienīgais, ko mēs varam skatīties, pārskatīt šajā, teiksim, brīdī, kas mums ir prioritāte? Nu, mūsu skatījumā viennozīmīgi ārējā un iekšējā drošība, kur arī to pašu veselības aprūpu mēs ar iekšējo drošību saistām, kad nu, tās ir tās prioritārās nozares. Nezinu, kāpēc, teiksim, mēs saprotam, ka mums ārējā robeža ir jāstiprina, un to mēs arī kā darba devēja viennozīmīgi atbalstam, bet tajā pašā laikā nemazāk svarīga ir arī iekšējā drošība, kas ir saistīta, un acīm redzot tādas lietas, kas ir saistītas, teiksim, varbūt tās ar infrastruktūras attīstību, un tās mēs varētu varbūt tās uz kaut kādu laiku nolikt malā un domāt tiešām kā izdzīvot, jo šobrīd ir vesela virkne, teiksim, tā skaitā veselības aprūpe, mēs runājam par izdzīvošanu, iet runa par cilvēku, par cilvēka, teiksim, veselību, dzīves kvalitāti, jo tam, teiksim, beigsies krīze, mēs to nevarēsim vienā vai 10 vai 15 gados atražot, ja, ir, tas ir ar ļoti būtiskām sekām.